Labi. Te ir rakstīts, ja akumulators pilns. Nokia, veca. Ir pielikt pilodāt vadiņi. Zilais mīnus, vidējais ir kontrol, 5 kilo pēc zilo pilodāt rezistoriņš. Un teiktu tā iekšā. Akumulators pilns, redziet, akumulators pilns. Variants tāds, man tagad problēma tāda. Es tagad domāju, kā varētu izņemot akumulatoru, nomainīt citu akumulatoru un ladāt tālāk. Es domāju, ielikšu tā kondensatoriņu. Un tagad eksperiments reāla laikā. Kur te ir, ja pieliksim, te ir mīnus. Šis ir 2000 mikrofarāti, 2200 mikrofarāti, 10 volti. Šis ir mīnus, te pie mīnus liekam klāt. Pazīsimies, viņš izslēgsies, noturēs to impulsu vai nenoturēs. Tā. Izslēdzās. Tas tur izslēdzās, jā. Izslēdzās viņš. Nenostrādā, tā. Ieslēdzās pa jaunu. Man kontakts bija iekšā. Tā, viņš tu vispār izslēdzās vai tikai izrubīja? Ā, nē. Super. Čakā lādē, bet labi ir. Nē, jā, tas ir. Viņš ir pagaigumā, tas ir kāds. Man simtā neristējā. Tā. Man ir tā, viņš beidz vienkārši, iziet. Un kamēr uzreiz ir iziet. Nu, kas ir? Iziet. Tā. Jautājums tā, vai izņemot bateriju, noliekot, tā ir plus tur. Jāsamēzīt, plus šitā. Šitā mēs arī mainam, jā. Nesajauk galvenais. Ok, un izlādējās. Nu, nekas nesanāca. Izlādēja, nav nekāda jēga, nebija nekāda jēga. Kondensators nelīdzēja. Tā, labi, ņemam nost. Tas nekas nav, neko nelīdzēja. Katreiz būs, jā, pa jaunu, tas nesanāk. Tas nav. Un katreiz vienkārši ir beigt. Neko viņš te lādē tagad akumulatoru atkal. Neko lādē. Vienalga viņš 2 stundas lādēsies. Šito man uzlādēja, tagad uzlādēt ir. Es izmērišu, cik spiegums ir. Ir tas spiegums vai nav. Un šitās lādēties 2 stundas. Un normāli tā. Te tāds spiegums. Ko redzēs? DCV. Var redzēt kaut ko? Kaut ko var redzēt, jā. Un te voltāžu uzreiz pieliksim klāt. Plus šitas tā. Linda sapība nekāda nav, viņš rādīs pārliks tā. Tur ir. 4.18. Varēja vēl 0.2 voltu uzlikt. Nezinu, bet 4.18 viņš uzlādējās. Laikam 4, jā. 4.18, jā. 4.18, normāli. Viņš līdz 4.18 arī lādē. Normāli. Viņš beidz lādēt, var teikt. Normāli. Tas ir super. Un jā. Schēma ir ļoti triviāla. Pats galvenais, kas man te bija, tas bija šitas rezistoriņš. Šis ir 75 kilo. Tas ir, vismaz Nokia 75 kilo.
pielikt maziņu rezistoriņu, vidējais baltais uz zilo, jā. Un tā, viņš maz uzlāda, kad ļoti maz ir, jā. Viņš ir izlādējies, un tagad notiek uzlāde, viņš lādēsies. Pūkstens tagad kaut kur ir uz 12. 2017. Gads. Svētdiena, man kāds 5. Marts. Tāds. Tā kā, un šitas man slēdzīts, vienkārši man slēdzīts šitam bēgts. Nu, vispār, nu, šitas jau ir tāds, nu, Nokia 5140. Viņam ir labs, tas radio. Nu, vispār, kā es nopirku, es viņu pa skaidru naudu. 100 lati vai 140 lati, bet baigi dārgi, īstenībā. Bet tas ļoti sen atpakaļ. Es tā esmu lietojies, ka esmu, nu, redziet, korpusu viss izjūtas, un man viņš vienkārši mētājās, vienkārši. Vēl ir, man tā telefons ir, kā ja tas neiet. Tā, Samsungs, tā kā prototips ladēts, ladešanai Samsungs ir, jā. Tā man ir Sony Ericssons, kā prototips, ko varētu izmantot, bet viņam 3,6 volta baterija tikai. Viņam nevar 3,7 volta baterijas uzlādēt. Kaut gan īstenībā viņiem visiem 4,2 volta maksimālās, viņš varbūt, ka var. Un, šitur neesmu īsti, šitas ar. Šitas jau. Šito es nesien lietoju, var teikt. Okei, okay. Labi. Uzstādīts, okei. Okay. Un šitādi, arī te, arī var to pašu izdarīt, var. 60. Bet, principā, šitādiem visādiem veķiem, jā, var mīrīgi uztaisīt lādētāju. Ļoti viegli. Mājas apstākļos, lieti lukturīti kaut kādu vajag uzlādēt. Šitas ir karbiņa. Nopirku pa dārgo 2,80, jā. 2,80 €, bet ir lētās pa 1,20 € nebija uz vietas. Un es pavēju aiziet, šodien veikals cietas svētdien, jā, bet, nu, vai vienkārši vadiņas pieliek klāt, un vienkārši salīmēk to kastīti vadiņas pieliek, uzīmē, kur plusiņš, tam līdz var būt ļoti vienkārši. Bet, nu, tam jāpat ir laika, bet lētāk ir nopiet. Man tas ir lētāk ir nopiet. Nu, foršs, izpār, ja foršs nešķi, lai ieslēdz ārā. Man vienkārši šeit stāv telefoni. Man te stāv visi telefoni, ja gadījumā man telefons pazūd, lai man visi telefoni vienkārši stāv. Ieslēdz ārā. Kas ir bloķēji? Iekšķi darbojās un izslēgt, okei. Lai vienkārši var izslēgt, pastīties, jebkurā brīdī telefonu numaru. Es mēs esmu baigi priecīgais. Mans eksperiments ar kondensatoru nesanāca. Nesanāca nekādīgi. Varbūt vajag lielāk, vajag superkondensatoru pielikt. Nevar. Tur varbūt kāds specifisks schēmi jātais ar paralēlu. Divas tādas tilpumas uzsēsīt, vienu ieliku un otru ieliku, vai var paņemsim šitādas, paņemsim paralēli četras salikt, jā, vai sešas, jā, nu labi, pietiks ar divas ieliks, divas paralēli pieliek, jā, vienu izņem, vienu ieliek, un nu, tad vienkārši nepārstartējās tas mobilās telefons. Kaut gan pārstartēt ar nekādu problēmu nav. Schēma zīmēt, es domāju, nekāda jēga nav. Te viss ir ļoti vizuāli redzams, kādu vadiņu viss nāk, jā. Un šitas, un tas ir jāmēra, kādu baterijām ir tas rezistors. Tas ir termorezistors, principā te vajadzētu pielikt klāt, termorezistori te tā pielikt klāt pie korpusa. Vai korpusā igravēt tur iekšā, nu tā uztaisīt, bet nu, tā ir... Šis būtu pēdējais video ar šito fotoaparātu, kas ir iekšā, jo man viņš gļuko.
nevarās vest mocījos, ka man vispār viņi tur palaid. Un otrais variants ir šitas, šito es izmantošu. Šitas ir fotoaparāta lādētājs. Un te ir divi, un te varēs pat tieši šo. Šis vienkārši tev iedegās vienkārši zaļā gaismi, kad iekšu, un kad nodzies, tad viņš uzlādējies. Šito es izmantošu tādiem mērķiem. Šis bija eksperiments, bet īsti realitātē es šito izmantošu. Jo šeit viņš ātri lādē, lielāka amperāža, jo šeit ir patēriņš pagās, ka tā gan nav nekas. Nē, 550 mA. Viņš varētu, nu, te jau trāk 520, 5 mA varbūt maksimālais, nu varbūt 4 mA. Jo viņš, principā, ja kāds šitāds bateriņš lādēt, nu, cik, nu, 3, nu, vien, tas ir 2, 4, 5 stundas lādēt, šitādā aķīt, 5 stundas lādēt. Ātrā uzlāde nebūtu vienkārši. Nu, varētu šito izmantot, jā, šitā varētu izmantot. Te pieliktu, jo te ir baterijai 3,6 volti, nu, uzreiz, un šitas ir uz leju, te ir 3,7 volti, bet, ja es attiešu korpusu, un tur nebūs nekāda atšķirība, jā, būs viens vienkārši te jausies kāda liksdiņa, kur iešpuselē, nu, šito kontaktu, lai var uzlādēt, var kaut kādu liksdiņu jaustājas, vai tā liksdiņa jāpieliek te klāt pie maliņas. Es tā domāju, ka šito pašu es vienkārši pielikšu te pie malas. Un te pielieku bateriju, ieliek iekšā un viņi lādējās tā baterija tā. Tā es domāju vienkārši. Nu, ideja vienkārši tāda ir. Garums ir sapas garums un tā es uztaisīšu. Tas tā. Nu, es gribēju kaut ko uzrakstīt, uzzīmēt, bet nu, visumā ir skaidrs šāda lādēšana ir ļoti labi izēja. Ar to visiem varēja vēl veiksmi šo visu sistēmu atkārtot.